Interaktīvās tāfeles ir ierasts mācību palīglīdzeklis skolās, tomēr nu jau kādu laiku ar tām pakāpeniski aprīko arī pirmsskolas izglītības iestādes. Informācijas un komunikāciju tehnoloģijas infrastruktūras izveide tiek realizēta rīcības programmas mācīšanās kvalitātes uzlabošanas sistēmas izveidē ietvaros. Pirmās apmācības notika bērnu dārzu varavīksne pasaku un margrietiņu pedagogiem, un ar tāfeli mācību process noteikti ir interesantāks, jo nodarbības tiek papildināts ar vizuālo materiālu. Viens no bērnu dārziem, kur ierīkoja interaktīvo tāfeli, ir arī bitīte. Es lielākoties izmantoju kā zināšanu nostiprināšanas metodi, un bērniem tas ir interesantāk nekā vienkārši grupā to darīt. Kā viņi uzņēma šo te jaunumu? Tomēr maz bērni, tur nedaudz grūtāk tā apstāstīšana. Manuprāt, viņi uztver ļoti ar lielu interesi, jo datortehnikas ir viņu ikdiena jau. Tā kā nav īpaši jāmāca? Nē, viņi nav. Viņi dažreiz pat ir gudrāk nekā mēs. Viņi zina ātrāk piespiest tās pogas. Nu, ir dažiem bērniem, kam ir grūtības tā kā vilkt, bet pie tā jāpiestrādā. Interaktīvās tāfeles palīdz bērniem nostiprināt nodarbībās iegūtās zināšanas daudz patīkamākā interaktīvā veidā, lielākoties latviešu valodā un matemātikā. Šodien mēs ņemam, piemēram, īsās un garās skaņas. Iekrāmi vagonus. Līdz ar to bērniem ir gan tas attēliņš, gan viņš saklausa to skaņu, gan viņš var viņu arī ievilkt. Ir, protams, arī, ja pedagogs aktīvi iesaistās, tad viņš pats izgatavo savas spēles un tās izmanto mācību procesā. Mums patika rikt vārdus iekšā. Bija grūti? Nu jau grūti. Grūti, jā. Cik bieži jūs spēlēties ar to tā? Nu jau kaut kāds 10 gadus. 10 gadus? Cik tad tev gadu pašam? 5. Grūti vai viegli? Viegli višķiņ. Skolotājums arī palīdz? Jā. Kā tev? Grūti. Jā, un kas ir pats grūtākais? Nezinu. Piemēram, ko šodien tu darīti? Nevar pavilkt. Grūti, jā. Grūti pavilkt. Man ir 6 gadi. Jā. Tu esi liela, vai ne? Es vēl lielāks. Tu vēl lielāks? Cik tad tev gadu? 6. Ir kāds cits spēles? Vai jūs spēlēt ar tā? Nē. Tikai šito, jā? Jā. Patīk? Jā. Interesantāk nekā, piemēram, tur, es nezinu, mašīnā vai datoru spēlēt? Nē. Ar interaktīvajām tāfelēm bērnu dārzā var darboties dažādi vecuma bērni. Viss notiek saskaņā ar pedagogu ieskatiem. Vielas nostiprināšanai nodarbības pie šī mācību līdzekļa notiek 2 reizes nedēļā. Tā kā mūsdienās datori un citas digitālās iekārtas ieņem svarīgu lomu, tad nav brīnums, ka mazie bērnu dārza audzēkļi nevar sagaidīt katru nākamo nodarbību pie interaktīvās tāfeles un jautā audzinātājai, kad nākamreiz varēs ar to strādāt. Gita Mārtiņsone, Marks Mlenīgs, Kurzemes televīzija.